Lai gan pusgadu vēlāk nekā cerēts, bet ir pabeigts. Šodien Rīgā satiksmē atvērts jaunas būvētājs Sarkandaugavas pārvads. Amatpersonas uzsver, tas ļaus atslūgot centru no autotransporta, taču vienlaikus autovadītājiem Sarkandaugavas apkārtnē ir jārēķinās ar lielām satiksmes organizācijas izmaiņām. Kādām? Par to stāst Ģirds Zvirbuls. Jau pēc dažām minūtēm šādi pa ceļa vidu šeit staigāt vairs nedrīkstēs, jo šis jaunais Sarkandaugavas pārvads pēc pusgada kavēšanās beidzot tūliņ tiks atvērts satiksmei. Gandrīz puskilometru garais pārvads pār dzelzceļu savienos Tvaika ielu un Viesturu prospektu. Amatpersonas uzsver, tas ļaus atslūgot centru no autotransporta, jo īpaši smagajiem kravas auto, kas dodas uz ostu. Tāpat tas ļaus autovadītājiem izvairīties no Tilta ielas dzelzceļa pārbrauktuves, kur nereti veidojas sastrēgumi. Pats pa sejam šis ir pēdējos gados lielākais satiksmes infrastruktūras projekts Rīgā. Tiesa gan, tas būs tikai līdz šī gada beigām, kad atklās Austrumu maģistrāli, ja, kurš ir vēl lielāks. Mūsu būtiskākais mērķis ir radīt šo te pilsētais iekšējo apvaceļu, lai mēs esam spējīgi novirzīt kravas transportu no pilsētas centra, virzot viņu pa šo te dienvidu tiltu, Austrumu maģistrāli pa šo. Sarkandaugavas pārvada būvniecība bijusi izaicinājumiem pilns projekts. Projekts atzīst būvnieks. Būvniecības termiņus un tāmis vairāk kārt lika pārskatīt gan pandēmija, gan Krievijas sāktais karš. Galu galā kopējās izmaksas sasniedza 44 miljonus eiro, no kuriem 27 miljoni ir Eiropas fondu līdzekļi. Un pat pēc tam, kad pagājušā gada oktobrī veiksmīgi tika īstenota pārvades logošana, bija jāgaida vēl pusgads līdz tā atvēršanai satiksmē. Pēdējie mēneši bija formālais process, kad bija jānodot eksploatācijā, tas vairāk bija administratīvais darbs, kas aizņēma, ņemot vērā, ka bija ļoti daudz iesaistīt to institūciju un inženieru tīklu turētāji, ar kuriem tika jāskaņo izbūvētie darbi, un tas aizņēma lielāko laika daļu. Tiesa, lai jaunais pārvads pilnvērtīgi funkcionētu, vēl jāsaved kārtībā arī Tvaika iela un jāizbūvē jauns pārvads uz Kundziņu salu. Vienlaikus ar jaunā pārvada atklāšanu autovadītājiem no šodienas jārēķinās ar satiksmes izmaiņām vairākos Tvaika ielas krustojumos. Būtiskākās izmaiņas attiecas uz ganību dambju krustojumu ar Tvaika, Duntes un Tilta ielām. Turpmāk braucot pa Tilta ielu no Meža parka puses, vairs nebūs iespējams griezties uz Tvaika ielu vai ganību dambi, bet tikai pa kreisi uz Duntes ielu. Savukārt no Duntes ielas būs iespējams tikai labais pagrieziens uz Tilta ielu. Tas darīts, lai no ganību dambja būtu iespējams vieglāk nogriezties pa kreisi uz Tvaika ielu un jauno pārvadu. Rīgas doma iecerējusi nākotnē šo jau tā sarežģīto krustojumu pārveidot par apli, bet šie plāni vēl ir ļoti agrīnā stadijā un to īstenošana prasīs kā mazāk. Gadus piecus. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.